Par latvieti mēdz teikt, ka tas nemākot uzsākt jaunas lietas. Točni nepiekrīt. Bet kur vien skaties, visi rosās kā traki. Kas tad ir tas jaunais? Ceļot jauno, jātur godā arī vecās tradīcijas. Ir svarīgi saglabāt atmiņas. Taču tās tīri labi sadzīvo ar drosmīgām idejām. Vajag tikai uzdrīkstēties. Atspēko mītus par latviešiem un skaties dziesmu svētku stāstus un tiešraides LMT Straumē un Mājas Vieta televīzijā.